Re! Viss ēters ir te! Šopēna un Debussy mūzikas ieskaut, jo vakar baleta Ņižinskas ģenerāla mēģinājumā parādījās dažādie tēli. Laikmetīgajā baletā atklāta leģendārā Sergeja Djagiļeva vadītā krievu baleta solista un horeogrāfa Vaclava Ņižinska nozīmīgākie brīži uz skatuves un ārpus tās. Es tur raksturotu kā stāstu, kur atstāsta Vaclavs Ņižinskas. Manuprāt, tajā brīdī, kad viņš jau ir aizgājis no šīs pasaules un atskatās uz savu dzīvi no tās aizpasaules, ja? Un tas ir viņa tā kā objektīvs skats uz savu dzīvi, to, ko viņš tajā ir paveicis. Panākumi, neveiksmes, kā arī ovācijas un neprāts nav sveši ne baleta galvenajam varonim, ne horeogrāfam Marko Gekem, kas radīs šo iestudējumu. Ņižinska atveidotājiem izaicinājums ir arī tas, ka ir jāsaprot, kāds ir šis tēls. 90 minūšu laikā ir jāattēlo visa dzīve, svarīgākie notikumi viņa dzīvē un karjerā, kā arī tikšanās ar dažādiem cilvēkiem. Jāattēlo laiks, kad viņš bija mazs zēns, kad atstāja māti, līdz pat šizofrēnijai dzīves beigās. Tas ir māksliniecisks sarežģīts uzdevums, kuru papildina komplicēta horeogrāfija. Galvenajam solistam nav bijis viegli neļaut varoņu emocionālajiem pārdzīvojumiem pārņemt sevi. Tajā baletā es jūtos iekšā ļoti mierīgi visu laiku. Varbūt ar seju es rādīšu, es pastāstīšu kaut ko, bet iekšā sevi es jūtos mierīgi, vismaz es cenšos būt mierīgs iekšā. Mums jau horeogrāfija ir tikai izaicinoša, ka starp to mēs ejam tēlā. Un tiešām sarežģītākas horeogrāfijas mūsu teātrī nekad nav bijis. Un tas bija experience, riktīgs. Radošā komanda atzīst, ka skatītājiem pirms izrādes vajadzētu iepazīties ar Ņižinsku un pārējo tālu dzīves gājumu, lai vairāk izprastu sižetu. Un Zvejniec, Oto Ailts, Latvijas televīzija.